veidā izsakoties. Latviešu literatūru jau var dēvēt par pliekam, tā viņš raksta. Taču viņš tūlīt arī piebilst, ka no 2,5 miljonu tautas radās Jaunsudrabiņš, Skalbe, Rainis un Brigadēre. Un no 1,5 miljonu tautas rodas Eifelds, Zelmenis, Ikstena, Bereles un viņi strādā valodas, domu un sajūtu komunikācijai, tas ir literatūrai. No tā varam secināt, ka sodums ir bijis liels pareģis, jo šā gada balvas konkursā no 25 iesūtītajiem darbiem ir arī 3 viņu pieminēto autoru darbu. Noris Ikstenas romāns Mātas piens atveino 70. un 80. gadu dzīvi Latvijā. Dzīve katram cilvēkam ir sava, taču laikmetam ir kaut kas kopīgs. Un šo laikmetu romānā simbolizē būris. Necilvēcība tiek pārdzīvota kā cilvēciska traģēdija. Vēsturisku liecību par varas nežēlību var sniegt ne tikai skaitļi un fakti, ko pēc laika ir grūti iztēloties un apjēgt, bet konkrētu likteņu, ko tā salauž un izplost. Katra paša un tuvā cilvēku vienīgā dzīve, laikā, kad var jau paspējusi tajā iespiesties līdz pat Mātas pienam. Man ir ļoti liels prieks un tāds saviņojums, kad man ir tas gods Norai pasniegt šo galveno. Vienu no galvenajiem, arī balvas sastāvdaļām, protams, tā ir tā atzinība, ko žūrija izvēloties šī gada balvas, balvu ieguvējas, arī piešķirt šo balvu. Bet ko es gribu teikt, kad ne jau pavēlti Ikšķils novada pašvaldība ir iedibinājusi šādu balvu un iedibinājusi ir ar tādu mērķi, kad, lai mūsu tiksim, tiem gara spēkiem, mūsu rakstniekiem, dzēniekiem arī būtu vairāk svētku dienas, vairāk gandarījuma un varbūt, ko dažu brīdi valsts neizdara, neieraugot mūsu izcilākos darba darītājus un vienot darba darītājiem ir šie rakstnieki. Tā ir tā neredzamā fronte, kas dod neiedomājamu ieguldījumu latviešu tautas izglītošanā. Un man ir paties lepnums, gan Nora, mūsu Ikšķils novada iedzīvotā ikšķilniece ilgadīga, kā arī Liana Langa, tikko nesen Amerikā, Amerikas kongresa uzaicināta, lasa savus darbus bibliotekā. Tas ir fantastisks sasniegums mums latviešiem, un to izdara ikšķilieši. Teic, nu man visi zini, par ļaužu likteņiem tu visu viedi, rūķi. To alu, ko dzer, cilvēku dēli, kā visās pasaulēs sauc to? Par alu sauc ļaudis, par misu sauc āsi, par veldzi vani, par miestiņu milži, sauc ellē par medu, par dziru sauc sutunga dēli. Nu, tā skan Ulža Bērziņa Edas dziesmu valoda, viņa ģeneālajā pārcēlumā no senīs islandiešu valodas. Un es ļoti īsi gribu tikai vēl piebilst, ka Ulža Bērziņa, tātad Edas dziesmas, mūs ieved ne tikai islandiešu mītu un teiksmu pasaulē, bet arī vulkāna izvirdumam līdzīgā dzimtās valodas jaunradē, kas parāda, cik mūsu valoda bagātīga un cēla. Autors papildinājis mūsu tulkotās literatūras apcirknes ar absolūtu fundamentālu valodas pieminekli, kas laiku laikos mums un pēctečiem kalpos par abrīnas vērtu atzējas darbu paraugu. Man ir liels prieks atkal šogad būt šeit un ar jums tikties. Ir 13. Maijs, cerīgi uzplauks ziedos un
visām pavasara maņām mēs jūtām, ka šī ir Dzintara Soduma dzimšanas diena. Un šis ir tas īpašais brīdis, kad mēs sanākam kopā, lai caur Soduma īpašo pasaules redzējumu atskatītos atpakaļ, kas tad ir radies pagājušā gadā mūsu literatūras laukā. Un vienlaikus mēs visi klātesošie esam tādi līdzdalībnieki Noras Ikstenes un Dzintara Soduma radītajā stāstā par atgriešanos mājās. Audzināšanas augļi, apgaismas laikmeta spaidi, katrā mums cīnās divi. Mūžība cīnās ar mirkli, prasiet Gētenu. Ar mūžību gūdas tiks galā agrā vēl, kur pretim mirklī mēs iemīlējies. Kuģa biedri, jums nenāksies šoreiz gurda no sirdi saciet. Citā klasikā iebrist, kā mākulī zilā, tur varēs apjaust mūžību. Sēl un mikškilā ir tāda vieta, kur putns Daugava lacis. Tamdēļ cārs jau Pēters, brāslam uzlicis acis. Pa smilšu kalniem, caur lieliem ūdeņiem, palēnām izirst pelēkā drēbe, kur nāksies izbirt, smiltīs vai asinīs. Neaugāšu, tik vienu dienu tu baiziešu, kur palikšu, tu brīdzi neņemšu, nekā tas man būs nepadomā, nepiemjā. Lietus, mēs izgājām ielās, uz stunda, Toyota suns nobraucis. Kas būs tālāk? Nebļauj. Bieži pielietots krievu valodas labvārds. Sēna uz sēnes. Nobira. Nemaz nemeklē. Sajūta savējo, nesavējo. Kas vispār ir tavējies? Ikšķila. Atkal Riekšpiela. Atkal Kastaņiela. Izkrita pa logu pēdējā. Atmest nevar. Sāp krūtīs. Parkā vienmēr pareizi ir. Tā kā aizveries. Nepieliet. Smuka jau smuka. Nelien manā dārzā mieru osta, nav mieru nekā pārā, vajag vīns, pēdējais krekls, dusmas, nekur jau nezudīs, atradīs turpat ielīduši tavā dārzā. Turpinājumā mēs veidojot šo te programmu, kādā veidā šogad atzīmēt Soduma balvas pasniegšanu, gribam iedibināt vienu jauku tradīciju, atnākt pie Soduma kapa, kur gulst viņa pīšļi un kur lido viņa gars,